Bet šobrīd Latvijas vēstnieks NATO Induls Bērziņš mums pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Aktualitātes saistībā ar NATO mums visai liels šajās dienās. Divas dienas oficiālā vizītē Latvijā uzturs NATO ģenerālsekretāra vietniece Roza Gotemellere. Kā vērtēt šo vizīti? Kā jūs to vērtētu? Kārtējais pozitīvais apliecinājums, ka esam NATO dienas kārtībā, kas, protams, ir vajadzīgs un svarīgi, vai tomēr arī signāls Krievijai, ka NATO ir tepat aiz viņu robežas? Es domāju, abi gan signāls, gan tas, ka NATO rūpējas par to, lai pieņemtie lēmumi, šajā gadījumā Varšavā pieņemtie lēmumi, tiktu pilnībā izpildīti. Un šeit ir ne tikai ģenerālsekretāra vietniece, kas ir ļoti būtiska šis vizītes sastāvdaļa, bet arī visu to valstu vēstnieku un pārstāvi, kuru armijas daļas vai kuru karavīri virsnieki ir izvietoti šeit Latvijā kā papildus NATO spēki, papildus, jo gal galā Latvijas armija arī ir NATO armija. Un es gribu teikt, ka salīdzinot, piemēram, Lietuvu, Igauniju un Poliju, mums ir viss raibākais no nacionālā viedokļa, no nacionālā valstu viedokļa sastāvs, kas ir ne tikai labs atturēšanas faktors, jo šie daudzie karogi kaut ko nozīmē dažādu valstu karogam. Katrā ziņā, jebkurš agresors saprot, ka uzbrūkot šobrīd Latvijai, es domāju, tas nenotiks, bet vienkārši iedomājoties to, viņš uzbruktu vienlaicīgi Spānijai, Itālijai, pirmkārt jau Kanādai, Spānijai, Itālijai, Polijai, Albānijai, Slovenijai, Slovākijai un drīz Čehijai, jo Čehija arī taisās izvietot savus spēkus šeit. Britu medijos pēdējās nedēļās diezgan daudz tiek rakstīts par to, ka Krievija ir liels drauds, patiešām ļoti liels drauds, un no Krievijas varot sagaidīt arī negaidītas rīcības, un arī ļoti augsta ranga Britu armijas cilvēki izsakās par to, ka Krievijas draudi iespējams pat nav īsti novērtēti. Cik šobrīd ir nopietna situācija, vai apdraudējums ir pieaudzis, vai tā ir? Panikas celšana. Kā tad ir? Es nedomāju, ka tā ir panikas celšana. Cilvēki, kas nodarbojas ar aizsardzības jautājumiem, pievērš tam uzmanību un droši vien ekspertiem un britu ģenerāļiem, kas runā par šo jautājumu, ir savs iemesls uztraukties. Un, godīgi sakot, man pat zināmā mērā ir par to prieks, ka par Krievijas apdraudējumu uztrauc ne tikai valstis, kas ir Krievijas tuvumā, Baltija, Polija, varbūt tur Rumānija, Bulgārija, bet arī tās valstis, kas ir krietni tālāk. Un šis uztraukums nozīmē, ka šis valsts zināmā mērā uzņems atbildību kolektīvās aizsardzības ietvaros rīkoties, ja tas ir nepieciešams. Kas attiecas par Krieviju, nu Latvijas vēstniekam droši vien nevajadzētu uzņemties pareģi lomu, bet ja mēs pastāmies, ko saka analītiķi, viņi tā sagrupējumi, lai vienkāršāk būtu uztvert, tas praktiski ir četri iespējamie scenāriji pēc prezidenta Putina pārvēlēšanas. Viens scenārijs, nekas nemainās. Pie pašreizējām naftas cenām gandrīz 70, es nezinu, šodien varbūt jau 70 dolāri pa barelu praktiski ir pietiekoši, lai turpinātu sistēmu saglabāt, un ja gadījumā sistēmā kaut kas lūst, tad vienmēr var izmantot vardarbību, un kas Krievijas vēsturē ir bijis daudzreiz. Bet, principā, nekas pēc būtības nemainās. Otrs variants ir, un uz to daudzi cer, ka pēc šīm te vēlēšanām varētu tikt izteikts rietumiem kāds piedāvājums, piemēram, uzlabojot situāciju Austrum Ukrainā, piedāvāt dialogu atjaunošanu, varbūt soli pa solim virzīties normālu attiecību virzienu. Es būtu ļoti priecīgs par šādu scenāriju, man gan nav pamats tādam neaptveramam optimismam. Tad trešais scenārijs ir, ka apzinoties to, ka laiks nav prezidenta Putina un šī režīma sabiedrotais, tiek kaut kas darīts, lai zināmā mērā izprovocētu, piemēram, NATO, un tad pēc tam pēc eskalācijas deeskalēt, nākt pie sarunu galda un runāt. Un ceturtais variants, ko daudz analītiķi saka, ka mēs ir, var notikt kaut kas tāds, ko mēs nevaram šobrīd prognozēt. Un ne tikai attiecībās starp Krieviju, NATO vai Krieviju un kādu citu valsti, bet piemēram Ziemeļkorejā vai Irānā, un tad tas viss kopējais drošības tas stāvoklis, kāds viņš ir, viņš tiek nobīdīts, un tad situācija strauji mainās. Bet NATO ir visam tam gatava, katrā ziņā, tāpēc jau NATO ir, lai aizsargātu. Drošības stāvokli noteikti mierīgāk nav padarījis arī Turcija tagad ar savām nesenajām rīcībām Sīrijā. Nē, Turcija ir NATO dalībvalsts, un, protams, kā NATO dalībvalsts viņi uzvedas atbildīgi pret NATO, viņi nekad nav apšaubījis NATO savas saistības, bet, protams, tā situācija, kas tur veidojas, nepadara attiecības reģionā un kopumā vienkāršākas, un situācija neapšaubām sarežģīta. Un viņa sarežģīja attiecības arī starp atsevišķām NATO valstīm, kas galīgi nav mūsu interesēs. Šogad Latvijas aizsardzības budžets pirmo reizi sasniedz NATO minimālās prasības 2% no iekšzemes kopprodukta. Ko tālāk sagaida alians? Vai tālāk aizsardzības procentu palielinājumu, varbūt
varētu mainīties arī šis slieksnis? Ir kādas indikācijas? Īstenībā tas pat nav NATO prasības. Nu, ir un nav, jo to lēmumu pieņēma visas NATO valsts kopumā vēl sāk, kad ir jāpalielina šie izdevumi. Skaidrs, ka ar mazāk tu nevar izdarīt vairāk. Un šobrīd pašreizajā situācijā, drošības situācijā ir jādara vairāk. Neviens no mums neprasa, lai mēs vienkārši palielinam. Šis procents divi arī ļoti nosacīts. Tas, zināmā mērā, tāds mērķis, nu, lai labāk redzētu, kurš tad ir gatavs ieguldīt vairāk aizsardzībai, kurš nē. Bet kopumā mums pašiem jārūpējas par to, lai mūsu armija spētu veikt tās funkcijas, kuras nacionālajai armijai ir jāveic. Un lai mēs spētu nodrošināt to valstu atrašanos šeit, to karavīru atrašanos šeit, par ko mēs runājam šīs intervijas sākumā, kuri šeit atrodas, lai atbalstītu mūsu drošību, lai veicinātu mūsu drošību, lai atbalstītu mūsu aizsardzību. Starp citu, runājot par šiem karavīriem, tad, kad mēs atgriezāmies vakar no Ādažiem, es prasīju visiem vēstniekiem, jo vēstnieki runāja ar saviem karavīriem individuāli, vai ir bijušas kādas sūdzības, vai ir kaut kāda neapmierinātība. Un visi vēstnieki vienbalsīgi teica, nē, ka viņi, kā viens teica, es pat mēģināju viņus provocēt un teikt, nu, taču kaut kas slikts jums tur ir. Un visi teica, nē, ka viņi ir ļoti apmierināti ar to, kā mēs kā uzņemošā nācija uzvedamies. Viņi ir ļoti apmierināti ar to sadarbību. Ir sarežģīti, jo, kā es teicu, ļoti daudz to karogu, ļoti daudz nācijas. Bet viņi ir ļoti apmierināti ar to, ko viņi mācās un ko viņi dara. Un katrā ziņā es dzirdēju tikai labas vārdas par Latviju un par to, kā viņiem dzīve Ādažos. Tas noteikti iepriecina. Cik daudz Čehija varētu sūtīt karavīrus? Pagaidām tas ir sagatavošanas procesā. Skaitļus nevajadzētu nosaukt. Bet šobrīd, kā jūs zināt, lielākais skaits ir Kanāda 450, pēc tam ir Spānija 300, tad divas lielākās ir Itālija. Un Polija par nedaudz vairāk, bet apmēram 160. Tā kā tās ir tās lielākās vienības. Bet redzēt, cik daudz, kā es teicu, cik daudz dažādu nāciju. Un kaut vai valodas ziņā tā sadarbība ir drusku apgrūtināta. Kaut viss, protams, angļu valoda ir tā, kas ir sarunu valoda. Bet es, kā es vēlreiz teicu, man liekas, ka šī pieredze, ko iegūst NATO karavīri Latvijā, garantējot mūsu drošību, bet tāpēc laikā šī pieredze ļoti nodara gadījumā, ja kas NATO valstīm sadarbojoties jebkurā reģionā, jebkurā vietā pasaulē. Atsaucoties uz neoficiāliem avotiem, vairāk ietekmīgi rietumvalstu mediji ir ziņojuši, ka Briselē, tad, kad notiks šovasar samits, NATO samits, varētu lemt par turpmāku, vēl plašāku spēku izvietošanu Austrumē Eiropā, tostarp arī Latvijā iespējams. Vai jums ir kas zināms par to? Pagaidām par to netiek runāts, jo NATO šajā gadījumā ir ļoti uzmanīgi. Viņi ir aizsardzības organizācija. Mēs netaisamies nevienu apdraudēt. Apdraudēt pat teorētiski. Un kas ir labums šeit spēku izvietošanai un viņu lielumam ir tāds, ka neviens Krievijā normāli domājošs cilvēks, nerunāju par propagandistiem, bet taisam, analītiķis neviens neuzskata, ka šie spēki varētu apdraudēt Krieviju. Ja mēs izvietojam papildus spēku, tas var būt papildus arguments tiem Krievijā, kas uzsver, ka NATO ir agresīvs bloks un tā tālāk. Tā kā, ja pašreiz situācija nemainās, tad šāda papildus spēka, liela papildus spēka izvietošana nav vajadzīga. Pilnīgi pietiek ar šiem. Varbūt nostiprinot viņus, varbūt dažas spējas palielinot, kas ir nepieciešama, pretgaisa aizsardzība un tā tālāk. Bet tā pašā laikā nav nepieciešams izvietot papildus lielus spēkus. Sevišķi tāpēc, ka tāpēc jau NATO ir ātrās reaģēšanas sevišķas gatavības spēki, kuri var ierasties šeit, ja nepieciešams ļoti īsā laikā, praktiski tie spēki, kas atrodas vietas, nodrošina to, lai šeit ierodas papildus spēki. Bet es nedomāju, ka tas vismaz pārskatāmā nākotnē Latvijai varētu būt aktuāli. Šie lēmumi un šo spēku izvietošana jau garantē to, lai šeit konflikta nebūtu. Katrā ziņā tas slavenais teiciens, ja tu gribi, lai kara nebūtu, tev jābūt gatavam viņu uzvarēt. Un šajā gadījumā tieši tāda ir NATO attieksme, NATO nostāja. Atturēšanas politika. Mēs sakam paldies, ka bijāt mūsu studijā šorīt. Paldies. Paldies.